pirmo uzbraukumu zēns uzkāpa uz riteni un brauca meklēt mežus. Bet otrs zēns par to laiku sakot zobus un izrāda sev to izrādu. Skolotāja Cilde Gronska strādā mūsu skolā jau no paša sākuma. Tas ir no 1961. gada. Un nostrādāja mūsu skolā 3 gadus. Uz mūsu klases jautājumu, kur viņi gribētu strādāt, ja būtu iespējams strādāt no jauna, viņa noteikti atbildēja, ka gribētu strādāt. Lūdzām dažus viņas kolēģus dalīties atmiņās par viņu. Skolotāja Lilija Ģīrupieci bija krievu valodas skolotāja un ļoti labi krievu valodas skolotāja. Kad mūsu skolas skolēni brauca uz skolas olimpiādu, krievu valodā viņa vienmēr atgriezās ar diplomiem. Viņai bija ļoti labi iekrāstots krievu valodas kabinets, kur tagad atrodas 3. klase. Skolotāja arī vadīja aušanas pulciņu. Agrāk viņas skolniešu pulciņu austos paklājus un darbus, varēja redzēt katrā. Bet šogad rakstu par Rāņielu. Nedaudz pastāstīšu par to. Rāņiela ir viena no vecākajām Jelgavas ielām. To var atpazīt visos zināmajos, arī pašos senākajos mūsu pilsētas plānos un kartēs. 17. gadsimta vidū, kad Jelgavā valdīja hercogs Jēkabs, Jelgavā bija 22 ielas. Rāņiela tad sauc par taisni no tagadējās Uzvaras un Doblas ielas krustojuma. Uzvaras ielā ir vairāk ierītu cienīgi objekti, gan sennieciski, gan vēsturiski. Pirmais objekts ir vecais tirgus laukums, tagadējais hercoga Jēkaba laukums, tālāk seko kultūras nams, 3. pamatskola, tirgus laukums, tagadējā mūzikas skola, arī vecā mūzikas skola tēka, Villa Mēdem un Klērelīna uzņēmuma. Zintra Žilko. Manam projektam ir 2 daļas. Pirmā daļa ir tās nosaukums ir ceļvietas pa uzmanniekiem, materiāli ņemts no iedzīvotāju stāstiem. Otrā daļa ir pielikums. Visādi attēli no mūzolnieku avīzītes. Man te mēram 8 visādi makšķuti, nevis makšķuti. Tas ir tas ir vārds, saucamās grāmatas, un tur ir iekšā 3 stāsti. Redz, pirmais, tas ir mans, otrais ir Ilgara, un 3. ir Krušņa. Kāda? Šaušalīgi, asiņaini un drausmīgi. Nu, bet saku, iesaku zilsiņu. Es maka, tev ir paliks tik ļoti sirdīgi zilsiņu. Pats jau esmu izlasījis. Uz šo grāmatu sauc Pogu stāsti tev un man, lai tev laba lasīšana. Es saku, pirmo reizi, kad es to izlasīju, pilns biksi. Tā. Kāpēc dzīvēs? Cik dziļumos jums jūtu bailes, ka lasīt šo stāstu? Kā jau redzat, pēc nokumiem šis ir bezmīgs stāsts. Šeit ir viens atgādinājums, atcerieties, šis stāsts nav patiess. Tā kā tie, kas lasa, lai nesatraucas, kādas lietas pasaulē nenotiek. Un te es vienu fragmentu nolasīšu arī no sava stāsta. Tas varbūt jums gadīs iespēju, ka viņš tiešām ir labs. Viss bija sagāsts un apkārt bija tik milzīga migla, tādi dūmi, kā tas viss notiek. Kāpēc abi, kad abi uzmanīgi sāpes? Varbūt kādam liekas, ka tas nebūs tik baismīgi. No baismīgiem līdz tādiem nepārāk baismīgiem. Zināšanai. Es dzīvoju netālu no kapiem, kur var dzirdēt savādas kliecienus. It kā kāds raudāt,
bieži šeit uznāk stiprs vējš, kurš šūpina kokus. Šis notikums bieži sākas 9:00 naktī, kad ārā jau tumšs, un rītā uz rīta pusi viss beidzās. Šo stāstu varētu lasīt arī mazbērni, tāpēc, ka tas nav, ne jau tieši šo stāstu, bet vispār šo grāmatu. Atpakaļ nezināmais gods. Tāds daļas. Te ir stāsti, agrāk dzīvoti laukos, kādreiz vadās mamma kopā. Mums māja bija caudas. Tā kā nebija skāpta, nevarēja stāvēt. Bet kopos. Malki nezināja. Reiz manā mājā šis stāsts ietvaros ar diviem cilvēkiem, kurus pastaigājās pie Jūras krasta. Jo šī stāstā ir atspoguļots kā viens izpalīdzīgs vīrietis, gribēdams palīdzēt, ieskrēja ietīgušā viesnīcā, bet tur neviena nebija. Viņš iznāca sārā un tur nav bijusi viņa draudzene. Viņš bija uztraucies un viņš sāka meklēt draudzeni. Šis stāsts nav faktiski, tas ir izdomāts, un viņš nav bijis ko baismīgs. Tas nav bijis ko baismīgs, arī mazi bērni var lasīt. Arī tie, ja viņi nemāk? Nē, nemāk. Tātad tikai tiem, kuri māk lasīt, ja? Labdien, es atvainojos par nokavēšanos, taču man diemžēl jāatvainojas, ka pārējie rakstnieki nevarēja ierasties. Tāpēc šeit es būšu tikai viens. Savus jautājumus varēsiet uzdot vēlāk, bet vismaz mēs aicināsim iekšā 4 diezgan populārus žurnālistus. Viņi paši iesaistās sevi. Mēs esam no Jelgavas sakarīgas uzzinājums par 3 elementus. Mēs atnācām šo grāmatu esam mēs sarakstījuši 5 rakstījumus. Es varbūt tā no sākuma īsumā pastāstīt par grāmatu. Tā, grāmatā ir diezgan interesants noformējums, viņai ir diezgan daudz pārnesēt. Šeit grāmatā ir 2 vārdi. Te jau ir slēgt diezgan. Tā, grāmata sākumā ir saturs un ievadā ir īsts apraksts, ko mēs paši kā domājam par spokiem. Ja jūs konkrēti interesē, kā mums sauc, tad mēs esam Dzindra Šlēja, Līga Balodi, Laura Zvaigzne, Madara Liepiņa un es Anna Strota. Jā. Tad